tā, nu, mūsu satikšanās bija pēc garām gandrīz 17 stundām, stundu ilgas mocīšanās, kad man likās, ka ir atvērusies zeme un gribējās vienkārši pazust un skriet uz mājām, bet nekur nevarēja aizskriet. Un tad es ieraudzīju savu pirmo bērniņu. Viņš bija kāds maziņš, zils, un tas bija, nu, to nevar izstāstīt, kāds ir, jo tas bija kā, ka, nu jā, tāda dzīvība tikko ieradusies pasaulē. Tad man uzlikām uz vēderu, un tad es viņu pabaroju. Tad sākās tāds maratons, kad bērns raud, viņš vislāk grib mammas tuvumu. Un tā bija kāds gandrīz pusgadu, kad likās, ka manas vairs nav, ir tikai tas mazais bērniņš. Un tad es tā kā notiku liela cīņa ar ego, ar savu ego, kad es tā kā laikam izcīnīju viņu. Beigās mēs abi atslābām, nomierinājāmies. Tagad viņam ir kadrīz 2 gadi. Nu jau saprotamies tādā civilizētā līmenī.